Magone pirmo reizi pie automašīnas stūres. Jā, griezā. Olga ar meitu gatavot virtus augumus vasarai. Mums būs muskuļi. Bet Elīna kaitina Kristapu par savu jauno pirkumu. Man zaļā krāsa nav un mīļākā krāsa. Bet tev patīk Šreks. Bet Katrīna Saulieta ciemos pie skandalozās Elīnas Didriksones. Es vienkārši zinu, kas es esmu. Mm-hmm. Man nevajag, lai man kāds to apstiprina. Tik īsti, ka grūti noticēt. Slavenības bez filtra. Bez 5:30 no pirmdienas līdz ceturtdienai. Es tevi pirmā. Raidījumu piedāvā 1188 LV. Tagad arī ziņas, izklaide un video.